Nu, labrīt, Latvijas Republikas patstāvīgi iedzīvotāji, jauna pilsētas viesvārds, sekot vidiks no maniem. Man te kaut kā sanāk, ka pēdējā laikā aizvien vairāk laikam sāk skatīties to turistu ceļotāju gūstā. Jā, un tagad man ir, nu, gan manai čoma kaut kādos treniņos, gan vispār man raksta kaut kādi random cilvēki un tur prasa, kas un kā un ko un blē, nu, kā tur notiek viss šito te. Visu dvižuhu grib uzzināt, un nu, tad es domāju, es uztaisīšu vienu video, kur es izstāstīšu, kā es tur nonācu, kā tur bija plus mīnus, un nu, pa visu, jā, neteikšu, ka no baigākās aizkulis, un gal galā, vēl principā, vēl viena sērija palikusi, jā, nākamā sestdiena tur noskaidrosies, kurš kuru, jā, es tur nestāstīšu, jā, zin, kā lai saglabājās intriga savādāk, jā, tur zin. Titānika skatoties pašā sākumā, pasak, pizdā ir tas kuģis noslīgs visiem dirsā. Nu, kāda interese tev tur skatīties? Tu zini, ka tu tur gribi pēdējiem spēkiem, tu ceri, ka tur izglābsies visi, bet īstenībā visiem ir dirsā. Jā. Kaut kāds līdzīgs nobeigums būs arī šī šovā, bet nu, pa lielam tas, lai paliek jūsu ziņā. Sestdien noskatīsieties, jā, nu, tas jau pavisam drīz, nu, un tad varēs sniegt, kā saka, gala komentārus. Tātad, jā. Tie, kas vispār nezin, par ko tagad es runāju, tad ir tā, ka sanāca, ka man kaut kad augusta sākumā, man liekas, vai jūlija beigās, nu, nemāk teikt vasaras otrajā daļā, teiksim tā. Man uzrunāja cilvēki, viņi saka, nu, tu, Žigīt, negribi piedalīties šovā. Es saku, kādā nahuja šovā atkal, jā, zin, ka atkal tur, blē, kaut kā plik pīm, ar skatlogiem skraidīt, zin, kā tur, blē, zin, kā tēlot, blē, mazo vāvrānu, vai kur es saku. Ejiet dirstā saviem šoviem. Nē, viņi saka, nu, ir tāds jauns šovs top, jā, tur izskaidroja man visu to galveno domu, ka divi tādi no atpazīstamāk ceļotāji, viņi saka, viens būtu tu, otrs Sandijs Semjonovs, ko es, nu, zināju, jā, zināju kā žurnālistu un tā, un tad viņi saka, nu, un jums līdz būtu divi kaut kādi random pizģuki, kurus jūs tā kā pēc saviem ieskatiem pa kaut kādu valsti pavazātu, parādītu, nu, kā jūs ceļojat kaut kādā tādā stilā. Es neteikšu, ka es uzreiz biju sajūsmā un piekritu, jo, nu, man filmēties, es vienreiz man ir bijusi pieredze, jā, varbūt atceraties, bija tāds skuteļšovs vienreiz jaunā gadā. Es tur biju un man, nu, es nožēloju, ka es aizgāju, es teikšu godīgi, jo tur bija samontēts pēc dīrsas, bija samontēts labākie gabali, bija izgriezt ārā, jā, nu, kaut kas man teica, ka tu nedrīkst būt smieklīgāks par skuteli, bet, nu, tas pohuj, bet bija samontēts viss tas pasākums pēc dīrsas un, nu, nenormāli mākslīgs, viņš bija nenormāli mākslīgs un līdz ar to es pateicu, ne, pizdu, es zinu, ka es nekādos tur šovos, man ir piedāvājuši gan šitie četrus koferiem, gan kaut kādi, es nezinu, kas tur vēl bija, bļaļ, ne ta pilsēta pret laukiem, ne ta kaut kas, ne ta vēl kaut kādā, nezinu, nu, man ir piedāvāt čupu čupām, es vienmēr esmu sūtījis dirst. Bet beigās šitam es kaut kā piekritu, kaut kā es piekritu, jā. Jo man teica, nu, tur nebūs tā, ka tev tur iedod gatavo tekstu, lasīt un saka, tev jādara tas un tas. Viņi saka, mauc kā gribi, jā. Viņi saka, runā arī kā gribi, mēs tur, blē, pīkstuļi saliks pa virs, jā. Es saku, mauc tālāk, puika, bet. Es domāju, jā, nu, ja uz tādiem notiekumiem, nu, pamēģinās, nu, gal galā, zin, kā apdiršās otrais, nu, tas skaidrs, ka tas nav mans lauciņš, iet viss dirst, jā. Nu, un tad sanāca tā, ka pēc tam diezgan ilgi viņi tur laikam iesniedz to projektu, nu, tie, kas tur veidoja visu šito te pasākumu. Un diezgan ilgi viņi tur čakarēja tādā ziņā, ka tur, nu, neteica līdz galam, jā, davai, viss, viņš ir apstiprināts, brauciet un tā tālāk. Nu, un tas sanāca, ka bija tāds mazliet stresiņš. Un pēkšņi jāsaka, nu, vot, doma tādā datumā, pēc nedēļas viss braucam, jā, nu, kas ir, nu, patiesībā diezgan īss laika periods, pieņemsim, sagatavoties un tā tālāk, it kā es tos datumus zināju, bet, nu, nav, ne biļets tev sūta, neko. Nu, un beigās saka, jā, apstiprināts, viss braucam, okei, braucam, jā, braucam. Viņi saka, būs līdz divas slavenības, jā, es saku, nu, kas tur par slavenību? Viņi saka, nu, Rihards Sniegs, jā, un Linda Samsonova, jā, es saku, bļaļ, kas tie ir, bļaļ? Kas tie pa cilvēkiem, bļaļ? Man vienkārši divas random vārdas nosauc, jā, bļaļ, būs Pēters Bērziņš, bļaļ, un Arnolds Antonovs, bļaļ, un es saku, kas tie ir, bļaļ? Viņi saka, nu, viens kaut kāds DJs, otrs mēs huisazim, mēs paši nesaprotam, kas viņš ir, bļaļ.
Slavenības, blēt. Es saku, labi, man pohuj, nu man ir pilnīgi vienalga, vai tur būtu vai ir Vīti Freiberga, vai tur, blēt, šitais te Sētmals Alkašs kaut kāds. Pie tam es pieļauju domu, ka ar Sētmals Alkašs būtu interesantāk būtu bijis, jā. Nu jā, un tad, var sakot, braucam. Aizbraucam, jā, un sākās tāds mazās nedienas, ko jūs, protams, kā saka, tajā pašā šovā jūs neredzat, ka daži teica, nu, ka pirmā sērija vispār bija samontēta pēc sūdu, ko es daļai piekrītu, jo man pirmā sērija arī kaut kā, teiksim tā, ja es būtu cilvēks no malas, kas nebūtu bijis tajā procesā iekšā, noskatoties, kā saka, tikai pirmo sēriju no četrām, nu, blin, nu, zin, nu, tā, nu, varbūt, paskatīšos, varbūt, nē, man viņi kaut kā neuzrunāja. Bet, jā, nu, tur bija tā, ka, nu, blēd, nu, pirmā diena vienkārši neveicās visur, kur var neveikties, jā, pirmkārt, operators, viens ir divi operatori, jā, viens vazājās līdzi, nu, tā kā man, un otrs Simjonov un vazājās līdzi. Vienam operatoram aizturēja reizi, jā, viņš ieradās vēlāk, jā. Otram operatoram viņam kamera viss līdz, bet viņš nodevis, var sakot, viss tur kameras pričintājs, tur kaut kāds lādētājs un tā tālāk bagažā, nu, kura pazuda, blēģi, pazuda bagāža, jā, mēs zvanam uz Rīgas lidostiņas, tāda bagāža, viņš saka, huj, viņš zina, jā, zvanu uz Bukarestas lidostiņas, tur tāda bagāža, viņš saka, huj, viņš zina, kaut kur ir, vai iesaistījām tur kaut kādas paziņas, kas lidostā strādā, un tātad, kruši, neviens nezinu, kur ir bagāža, kruši, papist bagāža, ar lādētāju, ar visu to, blēģi, operators tur skraida, plēš dīrs un pušu, jā, tur vajag, zin kā, tur piepirkt kaut kādus, nu, speciālos, lai lādētājs tur nedara tā, ka tur, blēģi, iedod man savajo telefonu lādētājs savajo palādēšu, nu, tur gluži tā nav. Var sakot, vesels piedzīvojums, jā, pusdienu mēs pavadam, blēģi, kaut kur skraidot, jo operators ir principā tikai Semjonu grupai, jā, viņš jau viņiem braukā, tur kaut kas notiek filmē. Mēs vienkārši braucam kožam, blēģi, jā, nu kā kožam, ne, nu braukājam apkārt, jā, domājam, fiksāk varētu operators atlidot tas otrs operators, viņi tur bišķiņ padalījās beigās ar saviem pričindāļiem, vienam vienu kameru, otram otru, bet nu kaut kā sastiķē, jā, var sakot, sastiķē, jā, nu un to beigās, ja jūs gribat zināt, kā beidzās viss tas, kaut kādas 8 stundas pirms izlidošanas atpakaļ uz Rīgas, om atradās, jā. Mēs aizbraucām uz lidostu pakaļ, jā, nu, protams, mums jau līdz tam operators ar to vienu maiku, bļēd, un vieniem šortiem, kā viņš tur skraidīja, tā viņš tur skraidīja, jā, bļēd, nu, zin kā, nu, tāds viegls maciņ viņam līdzi, nu, vējoja, bet bija interesanti, jā, bija interesanti tādā ziņā, nu, tu vienmēr zini, kur ir operators mūsējais, jā, tu vienkārši zini, kā tur no rīta izeja kaut kādu tur kafiju padzēt, bļēd, kaut kur, bļēd, kur operators, tu tā, bļēd, kaut kur viņš te blakas ir, es vēl neredzu, bet es nu viņu jūtu, jā, pasmaršu apkār, man liekas, tā ir virzē, jā, Džeks no stūra iznāk, nu, vienkārši mēs jūtām, kur viņš ir, jā, bļēd, viņam drēbs arī viedīgās bija, nu, karoči, viss normāli, tagad tā, bet kaut kā safilmējam, jā, safilmējam, un viss notiek, jā, un attiecīgi jau otrā sērija, trešā, ceturtā jau ir daudz, daudz interesantāks. Kas man patika? Man patika kompānija, jā, man patika kompānija, kas mēs bijām aizbraukuši gan, nu, es nenodirstu tās slavenības, nu, es nodirstu bišķiņ, bet, nu, protams, ir tā cilvēka, kuras lielākā daļa nemaz nezinu, bet viņi bija, jā, bija labi, forši bumbieri, jā, bija gan Līna forša, gan Rihards bija forši, gan Sandīs bija forši, abi operatori bija forši, bija tie saucamie producenti, visi bija tiešām, nu, tādi sirsnīgi, ieņirkt, paņirkt un tā tālāk, visi tas bija forši, kompānija bija kolosāla. Un kas man vislabāk patika, ka tiešām šeit bija minimāli uzspēlēts. Jā, es nezinu, kā citos šos neesmu filmējies, bet man likās tā, ka tev iedod kaut kādu, tur zinu, gatavo tur kaut kādu tekstiņu, tu viņu tur lasi, tevi jādara tās, bļa, šitais nesanāca, davai pārfilmējam, vai vēl tur kaut ko. Un davai, tagad tu darīsi to, un tagad nedari šito, un tā tālāk. Man likās, ka viss būs šitādā stilā. Absolūti nē, un tieši tāpēc man šis reāli patika, un es esmu pat būtu gatavs to darīt vēlreiz, jo bija tā. Tā, tad mums ir tā, viena diena Bukareste, otra diena, tur tālāk, kas tur bija Brašov, trešā diena Sibiu un ceturtā diena atpakaļ ceļā, jā, un mēs lozēm, tās izlozes arī bija godīgas, jā, izlozes arī bija godīgas tiešām uz akmenšēras papīrītes, jo teikšu godīgi. Pirmā dienā es absolūti gribēju izvilkt to, ko izvilka Sandīs, jo man interesē vēstures, gal galā vēstures sučuks, es gribēju pabraukāt, paskatīties gan par to Čevušesku pili, gan par Rumāniju kā tādu, es, bļaļ, vazājos pa kaut kādām pošīgām, bļaļ, kafejnīcām un visādām tādām huiņām, es nesaku, ka viņas bija sūdīgas, bet
Tas nebija mans. Tāpat otrā dienā mēs gribējām reāli izlozēt, kas tur bija daba un pilsēta. Laikam kaut kas tāds bija. Jā, un es reāli gribēju izvilkt to otru. Un atkal, ne, bija jau Sandīs, man bija vienkārši akmeņš vērts papīrīts. Viņš man bija tā kā mazs bērns, pīsa visu laiku. Jā. Un izvilkt to trešā dienā, būšu godīgi, es pateicu, man ir bijušas problēmas ar gūžu. Es nevaru, nu, tādas baigās aktivitātes. Es varu staigāt un tā, bet, nu, ja man tur viņa bišķi, nu, iziet tā kā no ierindas, nu, tad ir dirsā. Jā, trešā dienā mēs tā kā bišķiņu sarunājam, ka viņš arī izvilks, nu, pat ja viņš vinnē, ka viņš paņems to, es nezinu, varbūt, ka viņš pats būtu to ņēmis. Es pieļauju domu, ka viņš varbūt pats to būtu ņēmis, bet okay, to viņš izvilka un to viņš paņēma. Ceturtā dienā atkal viss godīgi, un pat tam, nu, jūs vēl nezināt, līdz ar to es nestāstīšu, jā, kas bija ceturtajā dienā, jā. Atkal viss godīgi. Kas man nepatika? Man nepatika balsošana. Tas ir mans lielākais mīnus, ko es redzu šajā šovā balsošanas, respektīvi punktu dalīšanas principi. Man viņa nepatīk, es to neslēpju, es to teicu arī uz vietas, ka es nesaprotu, nu, ka kova huja ir kaut kāds, ka tu vari atdot punktu pretiniekam. Vienkārši no viņa stāsta, jā, nezinu, man kaut kas nepatīk, man nepatīk tavs ibaļnieks, es atdošu pretiniekam. Tāpēc, ka viņš pastāstīja, ka viņš ir redzējis, lācīti, jā, nu, un tas, man liekas, ir, nu, absolūti tīzli, teikšu godīgi, jā, vat vērtēšanas sistēma man nepatīk, un to es arī neslēpju. Es arī ceru, ja, nu, tā kā, ja šis pasākums turpinās un tā tālāk, ka šito te sistēmu kaut kā izdomās savādāku. Es nezinu, kā. Es nezinu, man grūti pateikt. Nu, dod kaut vai atzīmes no kaut kādas, no 1 līdz 10, jā, vai no 1 līdz 5. Pirmsim, nu, pīzdātā dienu tu dabūni 5, jā, ja tā, nu, diezgan normāli 4. Nu, blī, nu, ir sūdīgi tā, nu, divnieki, trīnieki ieliec, nu, kaut kā godīgi, nu, bet vienkārši atdot punktu. Otram, ar kuru tu turklāt neesi bijis klāt, tu nezini, vai tur kaut kas, varbūt mašīna noplīsa, varbūt tur vēl kaut kas, tu kaut ko neredzēji, un tu vienkārši atdod otram punktu, kaut gan tu ar viņu neesi bijis klāt, ja? Tas man nepatika, jā, tas man nepatika, to es arī uz vietas teicu un tā, bet, nu, es arī teicu, ka es nepiedalos sacīkstēs, jā, es nepiedalos sacīkstēs un, nu, tā kā man būtu pilnīgi pie dirs, vai es vinnēju, vai zaudēju, kā tur īstenībā notika, to mēs nākam sestdien redzēsim, jā. Bet es teicu, ka man šitā punktu dalīšanas sistēma nepatīk. Bet, nu, viņi bija, jā, viņi bija, kurš viņi izdomāja, kāpēc viņi izdomāja un tā tālāk, to es īsti nesaprotu. Jā, tas man nepatīk. Un tas, principā, bija vienīgais, kas man nepatīk. Kas man patīk? Jā, bija kaut kādi mazi špikerīši, jā, kur, principā, kur ir vērts aiziet. Jā, ka, principā, tev no rīta pasaka, ok, tev ir jāsagatavo savējais tas tur piedāvājums, nu, savam slavenībai. Savai slavenībai. Tev ir kaut kāds špikerīši, jā, kas ir ieteikts apkārt. Nu, lai nebūtu tā, ka tev ir dot tikai stunda, protams, stundas laikā ir, nu, ārkārtīgi sarežģīti pilnīgi svešā vietā kaut ko samest kopā un tā tālāk. Ir kaut kāds špikerīši, jā, ka tur ir, piemēram, tāds, nu, tāds pasākums, tur ir tāda ģērēviņa, tur ir tas un tas, bet tu to vari neizmantot. Tu vari dragāt, kā tu gribi, jā, un līdz ar to man personīgi palīdzēja. Zinu, ka Sandijs atkal teica, ka viņš gribētu, nu, pats pilnīgi visu no nulles. Es arī gribētu visu no nulles, jā, bet ņemot vērā, ka mūsu pēdējā dienā iemet iekšā šī pasākumā, jā, un taisīt visu no nulles, teikšu, godīgi, es ar to netiktu galā. Vēl jau vairāk, mēs tur gulējām, pa 4-5 stundām diennaktī, jā, un reti, kad arī tās pašas gulējām. Līdz ar to man tieši pikerīši noderēja, jā, jo, protams, tu vari paskatīties, ah, ok, šito es aizbraukšu, šito es met pār pimpi, jā, tu pats vari atrast, kur tu gribi braukt, jā, un tā tālāk, līdz ar to tev bija, nu, pilnīgi rīcības brīvība, pilnīgi rīcības brīvība, gribi tur, pist tur, jā. Mums bija mašīnas, jā, iznomāja mašīnas, tur atkal bija vesels stāsts, bļe, tur atkal bija visādi šito te, ko kādreiz, nezinu, var pie Alaskaus vai kaut kur pastāstīt. Bet, nu jā, vien rulēju es, viens Andijs, es saprotu, Andijs tur pa laika mainījās, kāda es saviem nihujā nevienam nedevu, jo es neticu, es nevienam neticu, bļēk, man liekas, ka visi grib man noslepkavot, tāpēc es pats braucu, bļēk, sako tā, jā. Un jā, mēs braukājām, darījāmies, filmējām ar pirmajiem kadriem, jā, tur izskāp kaut ko, tur runā un tā tālāk, viss tas, ko jūs redzat, tas ir dabīgi, nesamaksloti, smuki safilmēts. Manuprāt, arī ļoti smuki samontēts, teikšu godīgi, ļoti smuki samontēts. Atkal man nav pieredze, varbūt tie, kas ir, nu, nezinu, tur vairāk ņēmušies un tā, viņš tur varbūt kaut kāda kasjaka redz, es neredzu kasjakus, jā, jo man likās tiešām ir forši samontēts un tā tālāk. Vienīgais, kas man bikucīt nepatika, paši tie sākumā,
kā saka, titri, kadri, kadri. Jā, ka, respektīvi, tur tā saite skrien, tad parādās kaut kāds tur tas ezers, vai kas viņš man likās, ka par ātri iet. Man tas personīgi likās, bet tas ir, nu, tā dīz daļa. Pārējā visā montāža man likās ok. Fails ir, daži arī teica, jā, fails ir ar skaņu. Jā, ir ar skaņu, un pateikšu, kāpēc atkal tas ir pirmais projekts. Un cilvēkiem montējot, viņi nezin, kāpēc izdomāja, ka respektīvi tās aizkadra balsi jārunumā mums pašiem. Jā, nu kas man principā nebūtu problēmas, bet nu ir tāds sīkums, jā. Žigīts ir Skotijā, jā, Žigīts ir Skotijā, un viņš, bļēd, nu viņam tagad saka, ka tu būsi mājās. Es saku, nu bļēd, būšu kaut kad, zin, kā septembra beigās, es būšu mājā. Es saku, bļēd, bet mums tur tā sērijas jānodod un tā, un tagad ir, nu, vajag balsi ierunāt. Es saku, nu good luck, bļēd, runājiet, jā, ko es tur varu darīt, runājiet, droši, bļēd, nekāda problēma, jā. Viņi saka, tavējo balsi vajag, es saku, nu lūdzu, es tev pa telefonu varu pastāstīt. Nu, tad bija tiešām tā, ka tā skaņa, es tur visu cieņu tiem, nezinu, kā viņi tur sauc, skaņas operators vai kas. Bet, principā, jā, tā mani aizkadra balss, un viņu, jā, ja tu tur paklausies, tiešām var izklausīties, ka es runāju no dīrsas, jā, nu, un apmēram no dīrsas arī runāju, jā, no Skotijas es runāju, jā, un tas bija vienkārši voice recorderi telefonē, neko labāk es nevarēju, protams, iet uz kaut kādu studiju ierakstīt tur un sūtīt, nu, tas ir pilnīgi garām, jā. Kāpēc nebija kaut kāds cilvēks, pieņemsim, no malas, kurš tā patur to tekstu ierunāja, jo, nu, kaut kur iet tas teksts, kur viņi ierunāja, jā, ka viņš varēja arī tos tās mūsējās daļas ierunāt, nu, kāpēc viņš neierunāja, es nezinu, jā, tas ir tāds otrais kasjaks, ko es pamanīju, jā, principā, tā skaņa, tāpēc, ka, nu, nezinu, kāpēc izdomāja mūs, un tas tur vērtēšanas sistēma, tie ir divi kasjaki, kas man nepatika. Jā, kas man nepatika. Viss pārējais tiešām man ir, nu, bļaļ, ļoti patika un tā tālāk. Jā. Tā, nu, ko es vēl tur varu pastāstīt? Jā, nu, es saku, nevaru pateikt, ar ko beidzās, redzēsiet sestdien un tā, bet, manuprāt, bija interesanti. Man tiešām ļoti patika, bija ļoti intensīvas dienas, bija intensīva programma, jā, no tās Rumānijas, nu, teikšu godīgi, mēs paši redzējām minimāli, jā, jo, nu, tu principā, tu kaut kur eji, protams, kaut ko dari, kaut ko tu tajā brīdī paskaties, bet tas nav tas veids, kā, pieņemsim, kā es pats ceļoju, jā, jo man patīk vazāties par citām, varbūt, vietām, jā, man varbūt patīk, bet es izvilku tādu un tā tālāk, bet es to pieņemu, un tas, man liekas, viss bija forši izdomāts un forši izpildīts, jā, tādā ziņā man tas patika, jā, tas patika un tā. Un tad, protams, ļoti daudz cilvēki prasa, nu, kā beidzās. Nevienam neesmu teicis, jā, joprojām sestdien paskatīsieties, kā beidzās, jo sestdien ir pēdējā sērija, ceturtā. Vai es piedalītos vēlreiz? Es domāju, jā, es domāju, ka noteikti jā. Tieši varbūt šādā šovā. Tieši šādā šovā, kur tev nemāca dzīvot, kur tev ļauj izpausties, kur tev ļauj darīt to, ko tu gribi, kur tev, nu, tiešām, nu, nekomandē, nebāž kaut kāds gatavos tekstus un tā tālāk un tā tālāk. Jā, ja tie paši cilvēki producē, es domāju, ka viņi arī būs mācījušies no kaut kādām savām kļūdiņām, kas ir ļoti loģiski, jo šis ir, ņemiet vērā kritizētā, jā, ka šis ir pirmais projektiņš, jā, tad tur varbūt citur salīdzinu kaut kā četrus koferim, paskatieties, cik viņiem bija sērijas, jā, un cik ir šiem ir pirmā darīšana, cilvēki sāk, principā no nulles, jā, nu kaut kāda pieredze, protams, viņiem ir, bet ne tieši šādā šovā, tā kā, nu, kritizēt ir vienkārši, jā, jebkur kritizēt ir nenormāli vienkārši, jā, ja tu nezini, kas ir bijis aizmugurē, un mēs zinām, kas bijis aizmugurē, jā, ka tur viss šitie te kaut kāda tāda mazie negadījumi, kas tik ļoti operatīvi ir izcināti, un viss tas mēs to zinām, un es ļoti novērtēju darbu, un es ticu, ka no tām kļūdiņām tiks izdarīt secinājumi, un ja šim šovam ir turpinājums, ko mēs, protams, nezinām, es nezinu vismaz, godīgi nezinu, jā, ja šim šovam ir turpinājums, tiek piešķirt naudiņu un tā tālāk, es esmu gatavs piedalīties, bet, protams, uz kaut kādiem maniem nosacījumiem, jā, tas viennozīmīgi būs tā, ka nevis man pasaka, o, bļaļ, davai tagad 3. janvārī līdz 10. janvārim braucam, tur, bļaļ, hui sazinu uz kaut kādu, bļaļ, Grieķiju filmēt tur otro daļu un tā tālāk, un ja man nav brīvs, es nepiedalos, jā, jo man, principā, ir manējā dzīve, man nav princips kaut kāda, zin, kā tur zīmēties televīzijā, tā kā tur vienam otram kaut kādam, kuram, nu, kur dzīve sastāv tikai no tā, ka viņam tur jāpazīmējās vai vēl kaut kā.
Man ir pilnīgi pretēji, jā, man ir savējā dzīve. Ja man iekrīt un pieņemsim, un tagad pasak, jā, viņam ir turpinājums, es varu pateikt, tā veču, nezinu, es tur pirms februāra beigās esmu Latvijā, jā, man ir brīvi tāda un tāda datuma, ja tajos var, lūdzu, es piedalos, par šito bazaru es atbildu, jo man, es kā saku, man patika, es piedalos, kāpēc ne? Bet, jā, bet ja man tur pasako tajos datumos, tad diezgan droši es uzreiz saku nē, jo, nu, man ir sava dzīve, jā, kas man ir sakārtota, un es tur negribu kaut kur lekt speciāli ārā. Bet vai es piedalītos šādā šovā un pie šiem pašiem cilvēkiem? Jā, noteikti, jā. Man pat principā vienalga, ko tur ņemtu, saucamās slavenības, jā. Principā man ir vienalga, ko tur ņemt, es saku, jā, tur paņem kaut kāds vietējais alkašs, būtu pat interesantāk, jā, jo tic man kaut kāds vietējais šnapdeguns bļaģi un kaut kāda vietējā bļaģi. Pudeļu lasītāji būtu interesantāk nekā tur kaut kāda, nezinu, vai ir Vīta Freiberga un tur vēl, nezinu, Kristaps Porziņš, jā. Tie arī varbūt būtu interesanti, jā, bet man liekas, vietējā alkaša būtu interesantāk, bet, nu, tas ir stāsts par to, ka ne jau tur baigi, man liekas, skatījās kaut kā uz tiem snuķiem, kaut gan, nu, daudz cilvēku saka, skatījās tikai manis dēļ, jā, nu, paldies jums, paldies, bļaļ, ceru, ka es neliku vilties un tā, bet, manuprāt, jā, manuprāt, diezgan interesants šovs, es biju gan šī pusē kā skatītājs tagad, gan tai pusē kā, nu, kā insaiders, man patika, jā, man patika un tā, nu, tad lūdzu. Te būs mana tāda gara izsmeļoša atbilde, kur es izskaidroju par šovu. Kā teicu, jā, noslēguma sērija ir šo sestdienu, jā, cikos tur, kur tur es īsti nezinu, jo man no atsūta parasti linku, un tad es viņu noskatos tur atsevišķi, nezinu, kurā televīzijā viņi tur rāda, TET Plus vai 360 vai, bļaļ, es nezinu, kaut kur viņi rāda, bļaļ, nu tie, kas zina, tur var uzrakstīt. Nu un tad, jā, un tad, nu, interesi pēc komentāros varat tagad pateikt, ir noskatīts trīs sērijas, jā, protams, pirmie kucēni slīcināmi, tad varat tagad pateikt, jā, patika, nepatika, kas patika, kā jums liekas, kurš uzvarēs, jā, es vai Sandijs, kā jums liekas, kā tas viss beigsies, un vai ir jēga šāda, nezinu, nu, saucim pa šo, jā, vai ir jēga šādu šovu turpinājumu. Ļoti labprāt palasītu, jā, es zinu, ka las arī tie, kas, nu, to šovu veidoju un tā tālāk, tā kā, nu, tāda konstruktīva kritika, jā, jūs tur uzrakstat huiņa vienkārši, nu, tas, nu, neko nenozīmē, kas tieši huiņa, jā, skaņa huiņa, bļēģi, es nezinu, tur aktieri huiņa vai kas, nu, tad rakstiet, jā, sūdīgi izvēle ar aktieriem vai pieņemsim, neprofesionāls tāds un tāds darbs un tā tālāk. Kaut kā pamatojot, lai cilvēki var mācīties, jā, jo tā tad, kā es saku, nu, bļaļ, pirmie kucēni, nu, bļaļ, noslīcinam viņus, jā, noslīcinam sukas, viņi tur sparojās, bet, nu, mēs viņus nahu izem ūdens, jā, un pēc tam, es domāju, mēs turpinam, tad turpinam jau profesionālāk, foršāk un tā tālāk, jā, nu, paldies, ka šito te klausījāties un ceru, ka es jums atbildēju uz, nu, visiem interesējušiem jautājumiem, ja, nu, vēl kāds akurāti ir palicis, tad drukājiet, jā, bet, nu, labāk komentāros, jā, nu, otrreiz es negribu šitādu video taisīt, tā kā davai čau un tie, kas tad kaut kad drīz jau grāmatūrē un ar grāmatām un ar prezentācijām un tā tālāk, jā, viss davai čau!